Re! Viss ēters ir te! Kamera orķestras Simfonieta Rīga šodien tiekas ar vienu no mūsdienu ievērojamākajiem vēsturisko taustiņu instrumentu pārvaldītājiem Kristiānu Bezeidenhautu. Šī būs jau ceturtā reize viņu saspēlē, bet pirmoreiz uzmirdzēsies tieši Vācu baroks. Koncertā Johans Sebastians Bachs ar skatu debesīs Latvijas Nacionālās bibliotēkas Ziedoņa zālē. Es vienmēr esmu gribējis uztaisīt šādu programmu ar Simfonietu Rīga. Iepriekšējos gados mēs izveidojām programmu ar Mozarta mūziku, bet tad dzīma ideja fokusēties uz Bacha kantātēm. Šī programma slavina Bachu un viņa mūziku kontekstā ar citiem, gan viņa laika autoriem, gan priekštečiem. Ziniet, esmu uzaudzis ar šo mūziku. Būdams kautrīgs pusaudzis, pavadīju laiku ar vecākiem. Ja šāda mūzika ir ienākusi pusaudžu gados, tā cilvēkā paliks uz visu atlikušo dzīvi. Šī nav mūsu pirmā tikšanās ar Kristiānu, un šī programma varbūt ir ļoti atšķirīga no tām, ko mēs iepriekš spēlējām. Vairāk tās garīgās kantātes un Bachs. Un šis nav tas stils, ko mēs spēlējam katru dienu, bet ar viņu kopā tas viss izveidojas tādā ļoti harmoniskā ainavā. Koncertā Kristiāna Bezeidenhauta pārziņā būs gan klavesīna, gan ērdeļu pozitīva spēle, vienlaiks arī vedot atskaņojumu. Viņš ir dzimis Dienvidāfrikā, dzīvojis Austrālijā, studējis Amerikas Savienotajās valstīs un šobrīd strādā Apvienotajā Karalistē. Koncertu programmā kā solisti viesosies britu soprāns Anna Denis un vācu bass Feliks Švandke. Šī atmosfēra ir piesātināta ar atpestījošu gaismu, kas sasniedz dziļākos nostūrus. Tā ir kā gaismas atbrīvošana. Tajā ir kontrasti, jautājums, vai pastāv cerība. Un atbilde ir, jā, cerība pastāv. Manuprāt, šī ir neapšaubāma šīs mūzikas kvalitāte. Koncertu mēģinājumā viesojās Aneta Lesīte, Novas Burjāns no Latvijas televīzijas.